Labrīt! Aiz loga ārā ir rudens un lielās skaistās rudens lapas ir mūs apbūrušas gluži kā lielas sniega pārslas un par to domājot man prātā nāk Ērika Kūļa jaunākais stāstu krājums, kuras pirmā vāka arī ir redzams kaut kas liels un skaists un ja mēs skatāmies šeit tiešām balts un zinu, ka šur tur Latvijā jau ir sniegs mūsu pārsteidzis, tas klāja mūsu skaisto zemi un neviļus man nāk arī prātā stāsts no šī stāsta krājuma pirmā sniega diena. Par mazu zēnu, kurš iet skolā pret paša gribu, tēvs viņu sūta trenēties peldēšanā, spēlēt vijoli, bet viņš grib audzināt savu mazo kamīti, kuru beigās iemaina pret mobilo telefonu. Un reiz sēžot stundā viņš vēro savu skolotāju. Un kā raksta autors, skolotāji kādu brīdi domīgi skatās ārā pa logu, tad it kā pie sevis klusi saka, pirmais sniegs, tik balts kā bērna dvēsele. Kā šī baltā dvēselīte mainās vecākajās klasēs un internāta skolā, autors apraksta savā romānā Vainīgais. Jā, notikumi ir daudz un dažādi, varētu jūs, ka autoram ir tāda vēlme izstāstīt šo sāpi, un stāsts tiešām ir skaudrs, bet to jau ir izlasījusi, un savās domās dalīsies šodien mūsu kopā raidījumā Rudbāžu internāta pamatskolas rehabilitācijas centra direktore Dace Mickus. Un jāteic, ka tālo ceļu šorīt no Liepājas mērojas arī pats autors Ēriks Kūlis, un jāteic, ka arī apgādes zvaigznā ABC vadītāja Vija Kilbok šodien ir. Mums ir tāds plašs pulks, bet tas nav tas, ko es gribēju teikt. Mēs sāksim ar kaut ko ļoti skaistu. Ērik, jūs šomēnes svinēsiet skaistu jubileju. Ja mēs varētu tēlaini salīdzināt, tad šeit jūs rakstāt par 15-16 gadīgiem tie jūsu varoņi, tad jums ir 5 reizes vairāk. Tādēļ mēs, dzīvīt raidījums un visi šeit strādājoši, vēlam jums nezaudēt to humoru. Jo rakstot arī pa skaudrām lietām, jūs tomēr atstājat vietu humoram. Un humors, manuprāt, tā ir viena liela bagātība. Tā kā veselība un nepietiek humors. Tā runā, ka tie cilvēki, kam ir humori izjūta, tie dzīvo 5 reizes ilgāk. Nu, tad vēl ir 5 reizes vairāk. Nu jā, paldies, ka... Es ar cienījumu rakstnieku, mēs iepazināmies 1,5 gadu atpakaļ, tad, kad rakstnieks ciemojās mūsu internāta skolā un jautāja arī, protams, par šiem bērnu likteņiem. Un lasot šo te grāmatu, es arī ļoti daudz saskatīju tiešām problēmas, kas ir mūsdienu jauniešiem internāta skolā. Gan šīs te atkarības problēmas, gan arī naudas problēmas, gan arī tās, kad, piemēram, nav atbalsts no ģimenes un kur šie jaunieši tālāk mācīsies pēc skolas un tā tālāk, ka viņi iekļūst arī dažādās tādās dzīves situācijās, par ko viņi pēc tam nožēlo. Un tādēļ man ļoti liels, es gribu pateikties, visi internāta skolas audzēkņu vārdā par šo te grāmatu un arī ieteikšu, protams, mūsu audzēkņiem viņu izlasīt, jo es arī nesen viņu izlasīju. Un neteikšu, ka bija viegli lasīt. Nebija viegli, bet izlasot šo te grāmatu, es tiešām sapratu, cik ļoti rakstnieks ir iedziļinājies šo te bērnu problēmās. Un liels paldies un sveiciens jums jubilējā. Paldies jums. Ēriks Kūlis ir ļoti vērīgs un viņš ir visu to dzīves daudzkrāsainību saredzējis, saklausījis un te abās grāmatās, kas šobrīd ir iznākušas, gan Vainīgais, kas ir par šo internāta skolas dzīvi un šiem jauniešiem, kuriem brīvajā Latvijā tie ir visi šī laika jaunieši. Un mēs pirms raidījuma runājām, ka skolotāji patiesībā te vairs neko palīdzēt nevar, gribētu, bet nevar, jo nav jau arī perspektīvas tādas, ko tie jaunieši saprastu. Un kas viņus tajā lielajā dzīvē gaidītu, kad viņi iet prom no skolas. Un otrs ir stāsts Milošie un mēneši sērdzīgie, nu, kas ir tāds, man liekas, no vienas puses ļoti skumšs, bet arī jauks dzīves kaleidoskops. Tā kā apsveicu tiešām autoru ar to dzīvi, laikam nesauc par sroku, ja? Termiņu? Nē. Dzīvi sauc par sroku tad, kad aiz tevis aizvarās cietumu vārdu. Uz grāmatas Vainīgais pirmā vāka ir apakšvirsraksts, kas tā par dzīvi, ka mēs citu tā bendējam. Vai ir atrast atbildi izlasot šo darbu?
kas tai par dzīvi, ka mēs citu vendējam. Ne tikai paši sevi, bet arī vēl citu. Te vajadzētu strādāt antropologiem mūsu valstī, te vajadzētu, es nezinu, lietas kaut vai nodefinēt, ja? Kā ir izveidojusies sabiedrība. Kad mēs braucām pa Vācijas ceļiem un kādus mēs redzam cilvēkus, un kad mēs braucām pa Latvijas ceļiem, kādus mēs redzam cilvēkus. Liekas, kad ir nu, tik milzīga tā noslāņošanās notikusi, un tie ļaudis, kuru mēlē arī šajās grāmatās runā Ēriks Kūlis, laiks var vienīgi kaut ko mainīt. Laiks mēs vairs tur neko nevaram izdarīt, tas ir tas, kas izveidojies un slikti, ka nāk tā jaunā paaudze, kas nāk no šīm pašām ģimenēm un tur arī ir pilnīgs vāks virsū un pilnīga bezcerība. Drūmi lasīja par 9. klases skolēnu dzīvi, kurš dzīvo ar māti, alkoholiķi, kur brīži aiziet līdz delīrijai. Noklaudz ārdurvis un gaitenī kaut kas gāžas. Izsteidzos, klārs, ka mutere. Jopt vai! Noslienājusies viņa tikko dveš. Kas te nolādēt salicis žurku lamatas? Tā jau var paspēlēt īkšķus. Nav nekāds jaunums. Aizdomas par žurkām viņai uznāk vienmēr, kad smagi uztankojusies. Blāvām neko neredzošām acīm caur izjukušajām matu pinkām lūru uz mani. Mika, vecais vēls, tev vēl ir šļuka pie dvēseles. Paņemu viņu aiz padusēm un no pustumšā gaitiņa ievalku istabā. Pēc šādu visu ir jautājums, vai tiešām galvenais varonis ir tad beigās vainīgais? Viņi tā dzīve izveido par vainīgo. Jo vainīgs ar neviens nepiedzīmes man šķiet. Viņš ir vainīgs tajā faktā, ka viņš cenšas jebkuriem apstākļiem panākt dzīves līmeni, lai nebūtu tādā, ne tādā mājā jādzīvo, ne ar, teiksim, tādā cilvēku sabiedrībā, kā tur pat labi ir attēlots. Tur ir viņa vaina, ka viņš nerēķinās ne ar kādiem morāles principiem, ko būtu grūti no viņa prasīt vispār. Viņš man zina, kas ir morāles principi. Tad es aizbraucu vienkārši uz Rudbāršu skolu. Ties bija cita direktora, bet nu, viņa tik un tā bija ļoti iesmīlīga. Viņa man pastāstīja tos galvenos pamata principus, kā tur viss notiek skolā. Ja? Nu, pārējais jau man radās no manu pašu pieredzi. Šī grāmata, šī ir, jā, tā ir ar kaķi uz vāka, un te ir tik brīnišķīgi dzīvnieki ar vārdiem, bēkšķis un zvērs, un kādi tikai ne, ir arī skumistāsts, un šeit ir visa mozaika, te ir viss, te ir tiešām smiekli un asars un reālā dzīve. Tomēr skaistajā mīlošie un mēnesredzīgie Apolonija saka, es te tekalāju, stiepdama dzīves nastu kā skudra, bet nezinu, kura zvaigznīte ir manu, kura staro tieši man. Šī grāmata tap vispirms, jo tur ir stāsts, tā būtībā ir izlases, jo tur ir stāsts arī no iepriekšējiem gadiem, vismaz kad pirms gadiem, 5 gadiem rakstīti. Un bet šī te vieglumu un kā viņi teica, gaišumu, autors ir kā tiedzas, ka bet dzīvei arī ir tumšās puses. Jā, pa šeit ir visa tā buķeta, jūs esat aprakstījis. Nu, te ir viss. Te ir viss, ka, ar ko saistās internāta skola un ar ko jāsaskarās šiem jauniešiem. Savukārt šeit, kā jūs teicāt, viss skaistais. Par šo grāmatu mums turpmāk arī pastāstīs arī grāmatas redaktori. Ērika Kūļa stāstu uzmanības centrā vienmēr ir vienkāršais, parastais latviešu cilvēks un viņa ikdienas gaitas, kuras vienotībā ar dabu, ar visu dzīvo radību, viņš paceļ tādā pārlaicīgā līmenī. Piemēram, stāstā dod dieviņu dienu jēgā nodzīvot vientuļā lauku sieviņa Hortenzija par jēgpilnu nodzīvotu dienu, uzskata tādu dienu, kurā viņa ir vienkārši padarījis visu savus ierastos darbiņus, parūpējusies par suni, izglābusi vistu. Un tad viņa vakarā noskaita lūgsnu par visiem saviem bērniem un mazbērniem, kas kaut kur pasaulē izskrējuši, cīnās par savu ikdienas eksistenci. Un sevišķi man patīk viens citāts, ko es arī esmu lasījusi kolēģiem. Un tad, kad es kā pie sevis to izlasu, tad man šķiet, ka Ērika Kūļa proza tiešām skan kā mūzika. Aiz tāliem priežu siliem, aiz purviem un dūksnājiem, bieziem egļu mežiem, aiz saltā ziemas vējā sanošiem tīreļiem un aizsavušām upēm, pašā leišmalē dziļlēji mājā silti plūst kāda cilvēka elpa,
Latvijas lauki vēl nav lemti pamestībai. Turpinās mūsu dzīvīte ar citiem grāmatu jaunumiem un ar romāniem, pārējiem uz romāniem. Un pats mums tik ir. Viens šoreiz ir, un tāpēc īpaši Olivers Peč, Bendes, Meita un Melnēs Mūks. Un es jau paspēju atvērt pirmo vāku un palasīt, ko par to saka Amazona. Bendes, Meita un Melnēs Mūks ir bezgalā saistošs stāsts par templiešu dārgumu meklējumiem Bavārijā. Noindēts mācītājs lielceļu laupītāju uzbrukumi tirgoņiem un viņu vajāšana. Noslēpumu izzināšana un pilnīgi negaidīts to noslēgums. Lieliska izklaide ar senatnes pēcgaršu. Jā, un daudz Latvijā jo principā Olivera Peča grāmatu Bendes meita ir lasījuši. Tad tā bija pirmā grāmata, bet grāmatas ir katra lasām pilnīgi atsevišķi. Un šeit ir stāsts par Jākobu Kuislu, tas ir Bendi, labo Bendi, kurš ir reizē kā detektīvs. Un kas ir interesanti, ka autors Olivers Peč ir šīs senās Bavārijas Benžu dinastijas pēctecis. Tas ir reizē nu kā fantastisks krimināla romāns un vēstures romāns. Šeit ir tik daudz detaļu, tik daudz notikumu, te ir mīlestība. Oi, 1660. Gads. Ļoti vēl. Daudzi priecājās par autoriem, rakstniekiem, bet ir zināmi arī pavāri, kuru vārds un uzvārds pasaulē ir ļoti zināmi, kā Jamies Olivers un katru dienu super ēdiens receptes veselīgai un laimīgai dzīvē. Nu, pats viņš vienmēr ir laimīgs tās bildē. Zini, viņam 40 gadi ir palikuši, un tad nu, viņš ir sapratis, ka tā dzīve izskatās bišķīt savādāka. Viņš saka, ka šī grāmata viņam ir ļoti personiska grāmata. Viņš grib ilgi dzīvot, un ko viņš ir izdarījis? Viņš ir apceļojis tās pasaules vietas, kur cilvēki dzīvo visilgāk. Viņš ir runājis ar ilgdzīvotājiem, viņš ir pētījis viņu ēdienu karti, un pēc tam, te ir piemēram šie ilgdzīvotāji, ja? Un pēc tam kopā ar zinātniekiem, ārstiem, uzturas speciālistiem un dažādiem citiem gudriem ļaužiem, viņš ir izveidojis diētas piedāvājums. Nu, kā diēta? Tas ir nosacīts. Tas ir, ko cilvēkiem vispār ēst, lai būtu veseli, lai ilgi dzīvotu. Turklāt kārumi arī netiek atstāti novārtā. Te ir tiešām vienkāršas, ļoti interesantas receptes, un viņš arī cenšas šajā grāmatā mūsu lasītājus izglītot. Te, piemēram, ir, vai jūs vēlaties nodzīvot līdz 100 gadu vecumam, un tad viņš stāsta gan par taukiem, gan par ogļhidrātiem, un principā jau nav šeit nekādu ierobežojumu. Te ir vesela filozofija. Nu, un Jamies Olivers, viņš taču pret McDonaldu karo, viņš skolās māca bērnus, kā pareizi ēst, vispār viņš ir super. Nu, mēs to Džemiju varētu uzaicināt, jo latviešiem ir ko likt pretī. Grillēti ēdieni, viegli pagatavojumas, uzskodas, kartupeļu ēdieni, zivju ēdieni. Jā, zivju ēdieni. Mums te rakstīts virsū gardi un veselīgi, bet nu pat es lasīju, ko piemēram ēst to lasi, kas ir veikalos, tas esot pilnīgi jāsaka. Masu iznīcināšanas ierodas. Jā. Bet nu mēs tās īstās zivis ēdīsim. Un šīm grāmatām, man liekas, ļoti jauks ir tas noformējuma veids. Tas varētu būt tāda laba dāvana, vai ne? Un karodziņš nāk taču valsts svētki, tātad mūsu latviešu ēdienu, kā mēs gatavojam. It kā pēc cilvēka ādas varot pateikt, cik viņš vesels? Patiesībā šī grāmata, kas arī ir uztura speciālists Kārenis Fišers veidota, ir nu, ļoti, man jāsaka, tematiski cieši saistīta ar to pašu Jamiesu Oliveru. Ja? Kā tu dzīvo, kādā vidē tu dzīvo, kā tu ēd, no tā ir atkarīga tava veselība. Un vispār ar ādas problēmām tā ir tāda traka lieta. Tu vari iet pie ādas ārsta, staigāt, prasīt, nu labi, ja ir kaut kas ļoti akūts, te uzliek sistēmu un paliek labāt, bet cilvēki netiek galā ar ādas problēmām. Un šī autore ir parādījusi, ko cilvēks pats var darīt un kas viņam ir jāsaprot. Pirmkārt, ir tātad pirmās
astoņas vadlīnijas veselīgai ādai, tad pamatprincipi, kā dzīvot. Un tad otrā daļa ir specializētās programmas tiem cilvēkiem, kuriem jau ir konkrētas problēmas. Nu, te, piemēram, ir pinnes, celulītes, blauznes, piena, krevele, egzēma, dermatīts, psoriāze. Un viņa dod savu, arī izskaidrojot visus principus, viņa beigās dod arī savu to piedāvājumu, kā veidot diētu un savu dienas režīmu, lai būtu vesels, lai to ādu nu, dabūtu pie kārtības. Sacīkstas ar nāvi. Nē, tas nav drauds, tas ir grāmatas virsraksts. Sacīkstas ar nāvi un citi spoku stāsti, mēs pārējām pie bērnu literatūras. Jā, neilgi pirms... Šīs grāmatiņas, kas ir sacīkstas ar nāvi, iznāca arī tāds pamestais kaps un citi spokstās. Zviedru bērni vispār ļoti baiļojās pie šīm grāmatām. Un arī šī jaunā grāmata, sacīkstas ar nāvi un citi spoku stāsti, Emma piedalās sacensībās, bet zirgi uzvedās kaut kā tā pavisam jocīga. Un pēkšņi viņu izaicina uz sacensībām spoku zēns. Atceries tās rokas sarkanās klavieres. Nometnēs un slimnīcās. Jā, arī tagad baidīties. Nu, ir tā, jā, forši. Bet, nu, tiem mazajiem, kuriem tās bailes nav nenokā. Lai viņi pēc tam var labi gulēt. Gulēt, jā. Man ir rokās, kā kaķēns meklē ziloni. Un tur noteikti ir visa labām beigas. Jā, šī grāmatiņa ir laba ar to, ka tā ir cietām lapām. Un paliela formāta ar apaļiem stūrīšiem. Un te kaķēns... satrūkstās, viņš no rīta dzird troksni, un viņš ir dzirdējis, ka zilonis ir kaut kas ļoti liels. Un viņš domā, kāds tas zilonis izskatās? Un viņš iet visiem klāt dažādiem dzīvnieciņiem un prasa, vai tu esi zilonis. Tātad caur šo stāstiņu bērni var iepazīt dažādus dzīvnieciņus lauku sētā un arī mācīties, lasīt un klausīties. 375 pasaciņas pasaka katrai dienai. Nu jā, tās ir tā kā domātas pasaciņas arī uz nakti, un man liekas, ka nu, pats noformējums jau ir tā kā Ziemassvētku jau noskaņās, tātad kā dāvaniņa, mīksta, pufīga ar paralona tādu ieliktnīti vāciņā. Šīs grāmatas ar ciparu 365 uz vāka patiešām pērka gadu mijā. Katrs domā... Kā kalendārs. Jā, redz, visi izrādās slinki, ne tikai latvieši. Viņi domā, ka dienā bērnam pietiek izlasīt vot tādu mazu gabaliņu. Neticiet, tā nav, bet pērciet vienalga, jālasa patiesībā ir garās pasakas, un mēs esam izdevuši arī tādu pašu mīkstu, mēs no ārzemniekiem mācamies, latviešu tautas pasaku izlasi, varam jebkurā vietā, tātad pasaku kamoliņš, un te lūk pasakas ir jau garākas un latviešu. Tur jau vīrieši arī blakus ir. Andri, tu zini, ka tu arī ļoti labi izskaties. Man tagad prasa sievietes un suņus, bet varbūt mēs varam turpināt nāc mums papauzē pie vīriešiem un suņiem. Tu paskaties, cik fantastiski iedvesmojoša grāmata. Šeit mums ir vīrieši un kaķi. Un cik viņi ir ai, nu sirds iesilās. Tiem, kam mājās ir kāds tāds vīriets, vienalga var vēlēties tādu kaķi un otrādāk, vai ne? Kāpēc tu nosarki? Tas taču ir normāli, klausies, cik skaisti, nu cik skaisti vīrieši! Tā var jūs būt tikai sievieti. Jā, brīnišķīga dāvana. Mums ļoti, ļoti patika. Mēs šo grāmatiņu ieraudzījām Londonas grāmata tirgus laikā. Tādā vienā veikalā es ātrumā neatcerēšos, kā tā grāmatnīcu veikalu ķēde saucās, bet tur ir visādi smalki apģērbi un viskaut kas, un viņi pārdod arī grāmatas. Un šitā grāmatiņa bija pie vīriešu apģērbiem. Un mēs arī tādu sakārojam. Es to sagaidītu arī, piemēram, jā, sievietes un suņi, tas nebūtu slikti galu galā. Jā. Daudz, ko tur var atrast līdzīgās. Bet mēs par kādu ļoti tradicionālu klasisku lietu mūsu raidījumā, un tas ir ekspres konkurss. Un lūk arī ekspres konkursa jautājums. Kāds jautājums ir uz Ērika Kūļa romāna Vainīgais pirmā vāka? Zvaniet 25418418 5 minūšu laikā pēc šī raidījuma. Ja jūs pareizi atbildēsiet uz manis tikko uzdoto jautājumu, šī grāmata jums būs kā balva. Aiz loga rudens, lai jums izdodas atrast rudens skaistumu, sargiet savu veselību. Mēs tiekamies jau nākošajā grāmatu ceturtdienā, tad uzzināsim, kas ir sarakstījis īpašo romānu Naida simetrija. Visu labu!